Šobrīd pastāstīsim par to, ka šovakar Latvijas televīzijas pirmajā kanālā gaidāma dokumentālas filmas pirmizrāde ar vienu modri. Ir stāsts par senāko bērnu un jauniešu organizāciju Latvijā – Skautiem un gaidām, kas 100 gadus ir bijuši arī nozīmīgi valstisko vērtību un pilsoniskās stājas veicinātāji. Bērni sasniedzot organizācijas 100 gadi notikuši pārgājienu dabā dažādas nometnes, un tas kopā ar vēstures stāstiem iemūžināts filmā. Un pašlaik mūsu studijā ir Latvijas Skautu un gaida organizācijas vadītāja Agnija Jansone un viens no filmas varoņiem Mārtis Akmiņkalns. Labrīt! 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 Kā jums tas sveiciens ir? Ir organizācija kaut kāds sveiks tradicionālā sasveicināšanās? Mums ir tā devīze, kad mēs sakam, mēs iet modri un tad ierin vai pārējie skauti un gaidus atbild ar vienu modri. Tā ir atbildu šo sveicu. Un tā arī ir, tāpēc arī ir filmas nosaukums ar vienu modri. Un tad mēs arī ar vienu modri atbildam jums uz sveicienu. Skauti un gaidus, ar citu, man asociējas, es nezinu, varbūt tā mana dīvainība, ar mežu. Ar pārgājieniem, ar izdzīvošanas treniņiem vai bargu ziemu vai ugunskuriem vasarā, rudenī, cik tas ir greizs vai taisnas priekšstats, kā jūs teiktu? Citi teikt, ka tā ir izdzīvošana mežā, bet citi teikt, ka tā ir sadzīvošana ar dabu. Un tu mācies sadzīvot dažādos laika apstākļos un būtībā tā saplūst ar to kopā. Bet mežs un daba ir līdzās klāt ikdien. Jā, noteikti. Daba ir viens no tiem veidiem, kā mēs mācamies arī dzīvei. Un mežā mēs iemācāmies arī daudz ko citu, kas mums, piemēram, noderētu ikdienā gan skolā, gan darbā. Mārts, kāpēc jūs vispār pievienojāties skautiem? Nu, es pievienojos tāpēc, ka man brālis gāja pulciņā skolā, un man tas likās ļoti interesanti, jo tā bija rotaļa bērniem, un es apguvu daudz ko jaunu, es tur paliku. Cik gadu vecumā? Saka? Tas bija 7 gadu vecumā pirmajā klasē, no tagad man jau ir 20, un es studēju. Tad jūs tagad esat tiešām nopelniem bagāts skauts? Nu, gribētos tā domāt, jā. Cik plaša pašlaik ir skautu un gaidu organizācijas darbība Latvijā? Tas tīkls, teiksim, cik tas ir sazarots un cik pamatīgs? Tātad organizācija darbojas visos novados, pa katrā ir kāda vienība. Un kopā mums ir teju 20 vienības. Un mēs kopskaitā esam ap 800. Jā, nu man savukārt skautu un gaidas asociējas ar tām nozīmītēm, tiem ordeņiem piešajiem. Tam mēs varam arī aplūkot, varbūt šādas tādas zīmes arī uz tārpiem. Tas ir, varbūt var pakomentēt par kaut ko. Jā. Nu, te mums ir, mēs varam redzēt, kādu pakāpu mēs esam devuši. Mēs darbojamies četrās darbības pakāpēs, sākot no mazākiem, kur ir mazs skauti un guntiņas, tālāk skauti un gaidas, vēlāk Lielgaidas un rover. Un man ir konkrēti ir vadītāja nozīmīta, Mārcim ir rover nozīmīta. Un tad mums ir arī pasaules piederība, mēs esam pasaules skauti un pasaules gaidu organizācijās. Mums visiem ir piederība Latvijas organizācijai. Te ir tekošās vai nometnes, kurās mēs nesen esam bijuši. Un vienība, kurā mēs darbojamies, un kaklauts. Kaklauts ir tāda starptautiska piederības zīme, ko jūs redzat kādu cilvēku ar kaklautu, tad noteikti var iet klāt un teikt, ka tie ir no skautiem gaidām. Cik plaši ir skautu gaidu kustība, ja mēs skatāmies pasaules mērogā? Tā ir kustība, kas darbojas visās pasaules valstīs, izņemot Ziemeļkoreju un Kubu. Mārci, es varētu jūs viens no filmas varoņiem arī. Arī, jā. Sanāc piedalīties. Kādas atklāsmes varbūt arī pašam vēl bija ar piedalīšanos filmā? Vai tikai lielā mērā vajadzēja atklāst filmas veidotājiem, līdz ar to arī skatītājiem atklāsmes par skautiem un gaidām? Nu, es jau teicu, ka drīzāk tāda atklāsme skatītājiem un arī veidotājiem. Jo es daudz ko esmu tur ieguvis un daudz ko esmu mācījies, un galvenais to visu nodot tālāk, jo kas ir zināšanas, ja tu tās nenodot citiem. Mārts, tiem, kas no šobrīd varbūt kāds mazs puika vai kāda meitene skatās, domā, varbūt man arī gribētos. Kaut vai ierakstā šobrīd skatās mūsu YouTube kanālā. Kāpēc ir vērts? Vērts ir tāpēc, ka tā ir rotaļa bērniem, piedzīvojums jauniešiem un izaicinājums pieaugušajiem. Un te mēs iemācamies to, ko mums skolā neiemāc, un tā ir neformālā izglītība. Cik plūstošs tas ceļš ir no rotaļas līdz izaicinājumam? Klausījos tā rotaļa, un pēc tam aiziet līdz izaicinājumam pieaugušajiem. Tas ir kā mēs paši to vēlamies, tā arī mēs to būvējam, jo mums jau nav īsti nekāda noteikuma. Agnija, kā pieteikties? Pieteikties ir apstīties mājaslapā, kur ir tuvākā vienība, un uzrakstīt vai piezinīt vadītājiem, bet vislabāk to darīt sezonas sākumā. Kritērija siets barks, ir tā, kā gribu, bet nedar. Vai ir tomēr sākumā? Kā skautismu dibinātājs teica, skautismus ir atvērts visiem, bet ne visi var kļūt par skautiem.
Ir, es domāju, ka pēc pirmā gada tie, kas atcijās, tie, kuri nevar izturēt varbūt to dabu tik daudz vai tos izaicinājumus, kas ikdienā rodās. Bet tie, kas paliek, tie paliek ilgi.